Un tāpēc jums šodien būs tāds uzdevums. Pirmkārt, atcerēsimies, ka gaisma ir elektromagnētiskais vilnis. Tikpat tāda pati kā ultravioleta gaisma vai infrasarkana gaisma vai radiovilnis. Ja? Un sākot no tās, ja, jums būs jāpameklē un jāatrod un jāpastāsta. Jūs varat izdomāt paši, vai nu uztaisīt video, vai nu ierakstīt kaut kur uz lapas par vienu no šiem procesiem. Jums būs jāizdomā, jāsaprot, kas notiek šajos galvenajos posmos. Kā gaisma rodas uz saules? Mēs mēģiniet saprast, piemēram, to. Otrais, kā tad gaisma nonākot uz objektu, aizlido no objekta uz mūsu acis. Trešais, ja, šis bija pirmais posms, saule. Otrais posms, objekts. Trešais posms ir mūsu acis. Kas tad notiek mūsu acī, ka mēs sākam redzēt? Un ceturtais posms ir mūsu smadzenes. Kas notiek mūsu smadzenēs, ka mēs kaut ko redzam? Ja, nedaudz tad teikšu priekšā, par ko informācija ir jāmeklē, tad uz keywords. Ja? Uz saules kaut ko dara gravitācija, un uz saules notiek kodolreakcijas. Mēģiniet uzzināt kaut ko vairāk par to. Jūs varat izvēlēties objektu, un tad paskatieties par šādiem fenomeniem. Gaismas absorpcija, gaismas atstarošana un atomu vibrācijas, kas notiek ar atomiem. Jo mēs taču atceramies, ka gaisma ir ne tikai vilnis, bet arī daļiņa. Un viņa kaut kā miedarbojas ar atomiem. Jūs varat izvēlēties acis un tad paskatieties, kas notiek uz tīklenes. No kā tīklene sastāv, kā tā strādā. Un pēdējais smadzenes. Ir tāds termins qualia. Angliski uzrakstīts šeit. Paskatieties, ko viņš nozīmē un kas tad notiek smadzenēs. Un ko mēs saucam par qualia un kā mēs redzam to gaismu, kā reālo gaismu. Ka vēl vienu jautājumu, par kuru jūs varat padomāt, ir tas, kāpēc mēs neredzam ultravioleto gaismu, vai infrasarkano gaismu, vai radiovilnis viļņus. Kāpēc mēs neredzam tos? Kā jums liekas, tas ir tāds jautājums ar... Kāpēc? Nē. Ja? Jautājums ar zvaigznīti. Lūdzu nosūtiet uzdevumus ar saviem atbildēm.